Re, viss ēters ir te! Covid-pandēmija, protams, ir daudz sarežģījumiem un dažādiem izaicinājumiem pilns laiks, bet tas ir arī laiks, kad daudz labas lietas ir tapušas. Tāpēc arī vērienīgs pētījums par Latvijas tautsaimniecību un ekonomikas izrāvienu iespējām pēckrīzes periodā. Pie šī pētījuma 9 mēnešus kopā strādājuši 80 ekonomisti, juristi, politologi un sociologi, aplūkojot Covid ietekmi uz ekonomiku, kā arī atvesļošanās iespējas no visdažādākajiem redzeslokiem. Jā, un šis pētījums izpelnījies Latvijas Zinātņu akadēmijas atzinību, kā viens no nozīmīgākajiem sasniegumiem aizvadītajā gadā. Vairāk stāsta mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Covid-19 krīze nopietni atrisinājusi gan iedzīvotāju dzīvi, gan valsts ekonomiku. Šīs krīzes laikā tapis pētījums par Latvijas tautsaimniecību pandēmijas ēnā un pēckrīzes izrāvienu iespējām. Darba uzdevums pēc būtības koncentrējas divās tādās lielās daļās. Saprast, kā pasaule risina šo pandēmijas krīzi un iegūt pasaules pieredzi. Un otra daļa, kā nodrošina, kā Latvija risina un kā nodrošina šo noturību pēc krīzes. Šeit ir scenāriji, kā rīkoties tad, ja ir recesija, ja kā rīkoties, ja ir dziļa recesija, kā rīkoties, ja ir krīze, un ko darīt, ja ir dziļa krīze, un ko darīt, lai notiktu, neskatoties uz visiem šiem iespējamiem cikliem, atvesļošanās procesus. Pētījums tapis 9 mēnešu laikā. 3 mēnešos tapusi arī grāmata, kas sniedz padziļinātu ekspertīzi un prognozes par Latvijas tautsaimniecības konkurētspēju. Pētījumam bija iesaistīti gan ekonomisti, gan juristi, gan socioloģi, gan arī politologi. Un tāpēc mēs izskatījām visu šo Covid ietekmi un arī receptes, kā atvesļoties no visādiem redzeslokiem. Un man liekas, ka tieši tāda pieeja dod šīm te pētījumu unikalitāti. Komanda, kas strādāja, tā ir starpinstitucionāla. Tur ir 4 vadošās zinātņu universitātes Latvijas, zinātņu akadēmija. Tas ir starpdisciplinārs, jo šeit strādāja 80 pētnieki no dažādām nozarēm. Lielais eksperta loks sekmējis, ka pētījums tapis tik īsā laika periodā. Secinājumi un rekomendācijas ir daudz. Eksperts cer, ka šī grāmata ļaus politiķiem palīdzēt pieņemt lēmumus, kas balstīti datos un pētījumos. Nav nevienas tādas vienas nozeres, kas mums būtu īpaši jāatbalsta. Un viens no tiem secinājumiem ir tā, ka jāatbalsta gan visas nozeres, bet tikai tie uzņēmumi, kur ir spējīgi būt konkurentspējīgi arī pēc krīzes apstākļiem un krīzes apstākļiem. Pētījumā analizēts arī valsts pārvaldes darbs. Tāpat secināts, ja netiks ieguldīt līdzekļu digitalizācijā, kļūsim mazāk konkurētspējīgi globālā mērogā. To visu pierādot ar konkrētiem faktiem. Šī grāmata ir domāta gan praktiķiem, gan, protams, arī politiķiem. Un liels prieks arī, ka šeit ir piedalījies arī Dambrovskungs. Ir ievad vārdus, ir rakstījis arī prezidentkungs un politiķi bija arī grāmatas atvēršanā, kas arī priecē. Un liels prieks, ka ministra prezidents Kariņkungs personiski palūdza šo grāmatu, kas viņam arī tika nodota. Un mēs ļoti ceram, ka tā tiks izmantota, teiksim, lēmumu pieņemšanai par valsts ekonomikas nākotni. Pētījuma autors savu darbu sauc par rokas grāmatu, kā sakārtot valsts ekonomiku, prognozējot ekonomikas slimību turpmāko gaitu un meklējot svarīgākās zāles ekonomikas ātrākā izveseļošanai. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.